Čau visiem, mēs šodienas paspēlēsim Crash Team Racing par diviem. Mēs paspēlēsim single play, labi, paspēlēsim Crash single players. Tu mēs pat vien. Ups, mēs paspēlēsim single player. Jā, man netrāk, zinām, kas jūs nāk. Paspēlēs, labi, paspēlēs. Labi, kapu spēlēs. Kapu pašāks. Nē, arī. Mēs paņemsim Wumpa Cup. Tāpat es. Paņems vajag. Tā reiz čipa sāksies. Un es pa pirmo. Vā, nē. Pasies, kā vakars. Salīdzinot šito grafiku iepriekšējo. Kas bija vakars. Nedrīkšu vēl. Nedrīkšu smaupies. Atceros. Nedrīkšu bērnu no šorkatiem. Ej, kāds stakvārs? Ļauns. Kāds korteks. Ej, tas ir korteks viss. Man apdzen viss. Kā tas var būt? Man ir tik garlaicīgi, man nav sirdīts. Es bišu patājos, man bišu parāk. Panāk, kā spējāt tur ir korpados? Nu! Es māku nitro, bet nu... Es kad taisu nītru, tad jau būs... Tu būs jau jāheks spēlēt vairs. Jau dzīt piektais. Uj. Nu, vispār šupā. Nu, ko nu būt? Nu, kāpēc viss kostīts man ejas vārds? O, kortis? Kortis ir? Nu, es taisu tāpēc esmu stūras līdzi. Jā, tā kūk. Nu, bāc tainīgi viņš ir. Jā, korteks droši ir nepūkst. Paldies. Tu tos... O, ko tu lietas? Tu esi jau. Tā viņš ieteicis? Ugugapu. Vāj, Alex. Vāj. Nu, kāds ir vispār? Tu iekš... Nu, Thank you.
Es biju iepriekš otrs, tad ceturtais. Nu, tad polīs. Kaut tiek in the underground. Lūk, kaut smirdīgs kurti. O, tu trāpīji. Yes. Kaut es tiktu pār. Trešais. Ha! Kurš cerēja man novākt, ja mēs dzīvās? Man ir otra trešā. Labi, otra! Tā man ir mīļa. Dai, spēl. Ho, kāds piektais, ne? Jā, vai ne? Es uzspēju 40 gadus. Ha, es pat pēc tad netīšiem otro, vai es biju trešā, vai man tu uzmēr. O, jūs! O, jūs! O, nē! O! Do you want to run out? Yes. But you can't do that. No. I see the book. That's been my editor. No. Hey, that's it. I need to shark it. Yeah, but I need to know. Yeah. I said it about the book. Hey, that's probably... Nē, tu pirmais!
sakars, sakars. Tīrākais bez sakars. Tā bija pobeigais. Un tagad skatāties biļetes. 21 man bija. 21? Labs arī plus 10? 1, 20. Un būs tagad čempiņš, tev, kur esi čempions. Un tainīs tur, nezinu, kur tu dar, so pakaļ krat. Un tas guļ otrā vieta. Kvaļģiet visi. Paldies, skatījāties un...